Viss padomju mantojums šķeļ sabiedrību. Vākajā laikā ēkā ievāksies Levitu ģimene. Kā paredz reglaments, prezidents šeit gan dzīvo, gan strādā, gan pieņem viesus neoficiālāk nekā Rīgas pilī. Bijusī PSRS ministru padomes priekšsēdētāja Aleksēja Kosīgina atpūtas māja, kurā vēlāk dzīvojuši un strādājuši Latvijas valsts prezidenti, ir liela pārmaiņu priekšā. Šis Kremļa propagandas objekts ir jādemontē.